Ja kaut ko dzīvē ļoti vēlies sasniegt, vajag uz to iet nevis ar kājām, bet ar sirdi un dvēseli. Ar šādu vērtīgu dzīves atziņu pie lasītājiem nāk dzēniece Antoņina Lubeja, svinot savas pirmās autorgrāmatas ar Sauli sirdī iznākšanas svētkus. Dzēju rakstu jau sen. Esmu piedalījusies 8 kopu krājumu izdošanā. Šodien svētkus svin. Manā dzējas autorgrāmatiņa, ļoti apjomīga grāmata, 385 lapus es sevi ietveru. Tā ka tur jau ir ļoti daudz dzējas tekstu, un, protams, tie nav visi mani dzējoļi, bet tie, kas iederējās tieši konkrētajās nodaļās. 7 grāmatas nodaļās 7 Antoņinas sirdī tik tuvās tēmas. Par bērnību un tēva mājām, par mīļo māmiņu un skolas gadiem dzimtajā Latgales pusē, par sirdī tuvo Madonu un, protams, par mūžīgo mīlestības tēmu un smeldzi, bez kuras kā uzsver dzējniece neiztikt. Pilnīgi viss nāk no sirds tikai. Nekāda piespiešanās. Ir nācies arī naktī piecelties un rakstīt dzeju. Tā ka vienkārši nāk kaut kas jau liekas, ka runā man tik jāpieraksta. To, ka nu jau vairāk kā 20 gados tapušie darbi radīti no sirds un ar mīlestību sajūt arī lasītājs. Nevelti Antoņinas Lubejas dzeju saviem darbiem izvēlējusies virkne komponistu. Jānis Bārtulis, Normunds Liepiņš, Antonija Dambrovska un Anita Ozola. Uzsverot Antoņinas dzejai piemītošo sirds pieskārienu, kuram iedvesma, kā atklāja dzejniece, tiek meklēta teju katrā mirklī un līdz cilvēkos. Iedvesmu es smeļos gan pati sevī, gan līdz cilvēku dzīvē, likteņos, gan arī, protams, Latvijas skaistajā dabā. Īpaši saikne Antonijai saglabājusies ar dzimto Rēzeknes novada Nautrēnu pagastu, kur nu pat dzēniece piedzīvojusi sirsnīgu atkal tikšanās prieku grāmatas atklāšanas svētkos satiekot bijušos skolas biedrus un jaunības draugus. Nautrēnu vidusskola ir mana pirmā skoliņa un vismīļākā, un tiešām šī dzējas grāmata arī Nautrēnu vidusskola ir atvēlēta visa nodaļa tieši skolai, maniem skolas gadiem, mani tur uzņēma ļoti sirsnīgi. Kā jūs domājat, kas ir tas jūsu dzējas lasītājs? Kāds viņš ir? Es domāju, manas dzējas lasītājs ir, jebkurā gadījumā, mans vienaudzis, ja tā rēķina pēc gadiem, un arī noteikti jābūt sirdcilvēkam. Tā es stādos priekšā. Sirds cilvēkam, jūtu cilvēkam. To apliecina arī pasākuma apmeklētāji, starp kuriem gan vairāki dzejnieki, gan lasītāji Antoņinas darbu cienītāji, kas neraugoties uz bagātīgo sniegu, mērojuši gana tālu ceļu, lai būtu klātesoši. Ceja ir ļoti skaista, var dzimto pils vietu, teiksim, par savu mājām, par vecākiem. Nu, daudz, nu, ļoti skaista dzeja. Nu, dzeja mana sirds lieta ir, un tādēļ, pārvarot visus šķēršļus, es tomēr ļoti gribēju šeit nokļūt. Tā ir sirds dzeja. Un tie, nu, vārdi nāk no sirds, tie nevar tā paņemt no kaut kurienes. Un ja viņi ir cilvēkā, tad viņi ir jālaiž tautās, lai priecājas, lai gaišumu rada, lai silti visiem. Tā ir sirds dzeja. Vai atceries to ābeli pie loga? Pie tās es šodien nāku parunāt. Kā tev es kādreiz pieklausties tai vēlos, tu, mīļā māmiņa, tu, mana māte.